Re, viss ēters ir te! Savukārt pēc aizvadītajām brīvdienām Vecpiebalgā sākušies atjaunošanas darbi pēc piektdienas vakarā piedzīvotās vētras, kas aptuveni 10 minūšu laikā nogāzusi simtiem koku. Vecpiebalgā ausis rīts pēc nakts, kas nesusi lielus postījumus. Vētras laikā sagāzti koki pārpludināti, ceļi pārrautas elektrolīnijas un cietus infrastruktūra. Vietēji atzīst, ka sakopšanas darbi prasīs mēnešus. Saskaitīju 15 kokus. Apmēram, ja? Un tālāk man nojuka, es vēl neesmu ritīgs. Ceļu atbrīvojam, tur ceļu atbrīvojam. Reku, man atēja apgāzās, siltumnīca saliek. Palīja bišķiņ istabā ūdens, ja? Paloģīja. Nu, tāds trieciens bija tā kā, it kā ugunsdzēsēja šļūteņa. 5-10 minūtes un mēs pat neredzējām neko, jo balts bija, nokapāja briesmi. Kaimiņam jumta aiznes. Cik ilgam laikam darbs? Man jumts ir traumēs, tad mēģinam godīgi novilkt to koku nost un mēģināt jāsalabo jumts mājai. Man tēvs ar nekad neteica, ka šita būtu tik traki būtas lausti koki. Taču par vētras epicentru kļuva Kārļas kalbas saulrieti. Muzejam pieguļošais mežs šobrīd atgādina kailcirti. Atbraucot uz šajienu bija skaidrs, ka ir jāsaprot, kā vispār pienākt pie ēkas. Šeit bija kādi 4-5 koki, kas bija balstījās viens uz otra, un bija skaidrs, ka agri vai vēl viņi kritīs tieši uz mājai pa vidu. Un tādēļ mēs aicinājām arī cilvēkus, ja kādi var, lai nāk palīgā, jo nāca virsot tums, un tas viss bija jānovērš. Lai arī ēkai nav būtisku bojājumu, ir izsisti logi, cietusi fasāde, nolausts karoga masts, iznīcināta jaunā brīvdabas ekspozīcija un izpostītas kalbes kapavieta. Tie koki ir ne tikai lūzuši, tie ir ar visām saknēm izgāsti un šur un tur. Mēs skatījāmies, ka bedres ir gandrīz 3 metru dziļumā, un mēs vēl nezinām, ko ir izdarījuši tie koki, kas ir šobrīd vēl uz jumta, jo tas, ka tur ūdens kaut kur plūst, tas ir skaidrs, jo vakar tur plūdoja augša. Par spīti tam, ka apkārt valda haos, muzeja darbiniece Ērika slauka lieveni, kā to darot katru dienu. Šoreiz tas palīdzot savākties un neraudāt par postījumiem šeit un arī piedzīvoto savā īpašumā. Pusstundu turēju logu ar rokām, lai vējuši neatspiest vaļā. Pēc tam paskatījos pa logu, skatos mīlīši. Mūsu bišu dravā visiem būriem visi vāki nost. No kalna tek upe, bridām līdz ceļgaliem pa dubļiem, glābām savas bites. Pieejam pie bišu stropa, skatos, at tur iekšā krusa. Par saujām grāb ārā, tiešām savā mūžā kaut ko šādu, es redzēju pirmo reizi. 87. Gadā atklāju šeit Kārļas kalbas muzeju īsi pirms tam. Visa praktiski latviešu tauta iesaistījās ēkas atjaunošanā. Ideja bija tāda, ja mums atgriezīsies kalbi, tad mums būs arī Latvija. Tāpēc muzeja darbinieki aicina braukt ciemos un ar savu darbu, tāpat kā pirms vairāk nekā 30 gadiem, palīdzēt saulrietiem atjaunoties. Ramons Zariņāvs, Cāzars, Vidzemes televīzija.